Re, viss ēters ir te! Bet valsts vidas dienas rīcībā vakar nonāca informācija par beigtām zivīm Aiviekstes upē pie Lubānas. Starp bojā gājušajām zivīm bija asara, raudzes, brekši, līdakas, zuši, arī citas zivis. Tādēļ šorīt esam sazinājušies ar valsts vidas dienas ģenerāla direktoru vietnieci, zvejas kontrolas departamenta direktoru Eviju Šmīti. Labrīt! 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 Valsts vidas dienestam apsekojot minēto Aiviekstes upi, kas tika konstatēts un kādi secinājumi ir, kāpēc bojā gāja zivis? Valsts vidas dienas vairākos upes posmos konstatēja beigtas zivis, gan ap pāris simts mazo zivju un ap simts lielākas zivis. Bija novērojama arī notiekoša zivju slāpšana. Un dienas inspektori apsekoja upi un dažādās vietās izmērīja skābeļu koncentrāciju ūdenī un konstatēja, ka dažvietā ir katastrofāla zeme, piemēram, pie Iķes upes ietekas Aiviekstē un tuvāk Lubānas pilsētai. Dienas šobrīd tiek analizē paņemtos ūdens paraugus laboratorijā, bet pēc saņemtās informācijas un dienas inspektoru novērojumiem skābeļu trūkuma cēlonis visticamāk ir ļoti liela organisko vielu noplūde, ko noplūda šajām pļavām un palienēm, ko izraisīja pēdējās spēcīgās lietusgāzes un plūdi, un strauji iestājās karstais laiks veicināja intensīvu organisko vielu pūšanu un sadalīšanos, kas patērē ūdeni esošo skābeklu. Jo tajos upes posmos, kur konstatēts beigtās zivis, apkārtnē nav lauksaimniecības sējumu teritoriju, mazdārziņu vai piesārņojušu objektu, kas varētu radīt kādu kaitīgu vielu noplūdi. Taču analīžu rezultāts sniegs vairāk informācijas un valsts vidas dienas turpina rūpīgi sekot situācijai. Tātad visticamāk tie ir laikapstākļi, kas ir izraisījuši zivi bojā, bet saskaņā ar plūdu riska informācijas sistēmas datiem ūdens līmenis vidzemes upēs jau vairākas dienas turpina samazināties. Vai šobrīd var prognozēt, kad vispār situācija varētu normalizēties? Jā, situācija tuvākajā laikā normalizēsies, jo tiešām ūdens līmenis arī ieiet normālajā stāvoklī, kā arī karstais laiks pēc prognozēm beigsies tuvākajā laikā, un mēs ceram, ka arī zivīm apstākļi būs labvēlīgi un skābe, ka normālais līmenis atjaunosies upē.